Es esmu mācījies trijās augstskolās, bet, diemžēl, man ir jāpabeidz vismaz vienu no viņām. Bet, man ir vairākas nodarbošanās. Es nodarbojos ar antikvariātu, un ir savs nelielās antikvariātu veikaliņš. Varbūt ne ar ļoti lielām sevlietām, vairāk ar tādām bibliotēku sauc ar 60. Gadu, 70. Gadu interjeru lietām. Lampas, mēbelītes, kaut kādi interjeru priekšmeti. Tā ir mana sirds lieta un arī neliels biznesiņš. Tad es esmu arī mājas apsaimniekotājs, apsaimniekoju dzīvojamo namu un nodrošinu cilvēkiem siltumu un ūdeni un elektrību un tādas lietas. Tā kā vēl ir citi darbiņi, tā kā strādāju šobrīd uz brīvdienām. Kaut kā jau tā nav jānopelna. Jūs apēr jānes, tas ir mūzika. Nu jā, man pamat profesija ir esmu mūzikas. Ielītību iegu klepadā, tieši džez mūzika. Esmu orķestra vadītājs un solists. Un pamatnodarbi man ir, es komponistiem palīdzu nošu materiālu sagatavot, tiksim, izdomniecīgām. Komponists uzrakstis, pārrakstu no rotekstu, lai nu redigējam atliekumu, lai būtu partijas un partpūris. Bet, protams, arī pamatdarbs ir arī trompetes spēle, bet šajā laikā viss ir apstājies, tad tas tā mazliet maliņa pagājis. Un alu savukārt, jau kādus gadus 5-6 jau mājas apstākļos eksperimentēju, visu kaut ko lasu, interesēju par to, ko citi dara un kā tas notiek. Un tad Pāvils arī nāca ideja, ka mums jātais pašiem savs kaut kas jā. Un tad, tad mēs esam tikuši līdz jau līdz zaužiem. Pirmais vārījums ir veikts. Jau rūkst, jau brīvos izrūdzis. Jā. Mēs nonācām pie idejas, kad ir jātais alus un pēc tas viss notiek paralēli. Mēs joprojām neesam īsti sākuši šeit strādāt, mēs esam uzvarījuši tagad pirmo alu un tūlīt mēs sākam varīt nākamos, bet nu, paralēli es strādāju vēl divos citos darbos, jo šeit mēs vēl pagaidām neko nepelnām, tāpēc ir jāstrādā citur, lai varētu ieguldīt naudziņu šeit. Bet nu, laika jautājums gan jau, ka mēs savu alciņu nopelnīsim arī. Pirmā parādījies tāda ražotne Maldugums alts ražotne, un tieši viņu iespēju darījies, izdomāju, nu kā, ja tu veikala nevar nopirti to, ko gribi, tad jāražo pašam. Un tas bija tas lielais izaicinājums arī bija, kad sākt alu veidot tādu, lai pēc kaut kā tiekties, un tie viņi bija kā piemērs. Nu, tajā uzņēmējā darbībā tie plāni, viņi mainās pa dienām, citreiz pat pa stundām. Tā pirmā ideja bija tāda, ka mēs gribējām pilsētā aloksnē taisīt tādu mazu darītavu kopā ar krodziņu, kur, teiksim, ir stikla siena, un tad vienā pusē mēs ražojam to alu, un tāpēc tās stikla sienas ir vieta, kur viņu var uzreiz nobaudīt. Sākām meklēt telpas piemērotas, ar telpām izrādījās, ka aloksnē diezgan grūti, mēs nevarējām atrast, mēs vienas atradām, bet tā īras cena bija tāda, ka mēs sapratām, ka tas tiemžēl nav iespējams pavilkt to. Un tad pētot sludinājumus meklējot telpas, mēs ieraudzījām, ka alsačās tiek pārdot divsīgi pienātumu, un jau apstoties bildes mēs sapratām, ka viņa ir ļoti, protams, piemērota, jo te ir jau flizētas sienas un izbūvētas kanalizācijas grīdās un tā tālāk un tā tālāk un ir lielas elektrības jaudas. Un mēs sapratām, ka tā ir vieta, kur jātaisa ir malas brūzes. Iegādājām šo mērku, rakstījām tālāk projektu lauku atbalsta dienestam. Tas tika apstiprināts, iekārtas ar visu Covidu tika ilgi ražotas, viņas tika ražotas Ķīnā. Un laiks pagāja, ka mēs viņas dabojām šeit zalstiem, bet nu viņas te ir, tagad tikai jāsāk strādāt. Šie tikai ir tikai vienkārši, bet tajā pašu laikā ir dažas nienas, tur ir atkal ūdens un jaukšana citām ir uzrobota, un to visu katrāri daru pēc savu projektu. Protams, būtu lielāka vieta, un vairāk ieķis, un varības blok šobrīd ir diezgan tālu, nozīmē, ka visu laiku jau priekš atpakaļ. Tāpēc, ka nav kādus uzstāvus. Komandas ilgtiņiem ir arī visu redzinu, reiz problēmas regulēt. Tik tāpēc viss ir... Viss to bija tāds darbs manuāls, kā tas ir kaut kas automizētas, bet lielākā darē tomēr viss ir jāpārbauda. Un draugs ir, kāds ir kropē termometrs, vai viss jāties par to. Nu, nākotnes izaicinājumi ir... Ražot kvalitatīvu alu, labu.
dažādas arī ne tikai alas, bet arī citas dzērējas, nu, bezalkoholiskos un arī bezalkoholisko arī, lai būtu, teiksim, tādā pašam patērēto lokumā visu, ne tikai vienā kaut kādā vienā vizē. Protams, nu, dzīve ir arī tas viss jau. Nu, man šobrīd lielākais izaicinājums, bet tas jau ir visas valsts izaicinājums, kad jātiek ar to Covidu galā, lai viņi jā, jā. Jā. Jo, nu, ja kroni kafejnīca būs ciet, tad nu, mums arī to albums ļoti grūti pārdaši. Nu jā, tieši tā, tieši tā. Tas Covid ir mūsu plānas ietekmēs un pamainījis, bet tiks galā un viss būs labi. Ziema nebūs tā vienlākā, bet nāks vasara un Covid atkāpsies un, un viss dzers albums. Jā, pa ziemu saražēsim, bet vasarī pavasarī jau iedāvāšu būtu pie kaut kā. Tad vasarā mēs taisam atkal to paviljonu, redzēs varbūt, varbūt šogad nomāsim visu nākošu vasaru. Un jā, tāds vasaras iestādījums, kur baudīt mūsu alu, no trinti būs. Varbūt tas nebūs paviljons, varbūt tas būs kaut kas cits, bet, bet kaut kas vasaras sezonā notiek būs. Nu jā, bet ar to ievirzi, kā mums jau iepriekš vasarā bija, kad notiek arī dažādi koncepti. Arī pilsētas svētkiņas, to būtu tie pat, kad nu, tiek uviecināts kāds sastāvs mākumās, vai tiksimies paši arī, kad arī paši spēlēm ar orķestri, arī pats gandarījums, ka ir vieta ne tikai kur baudīt labu alu, bet arī, tiksim, kā mākslinicis, kur mums tā, nu, tā lai viss kaut kas jā. Viss jā, jā. Mēs nedaudz ar kultūrām cilvēki esam, bet jā, nu, kaut ko, jā. Mums vajag ir, lai mūzika un kultūra arī. Nu, katram aldarim ir savas piegājums un katram grūzim ir savu garšu, un, tiksim, tā, ar to jau īpaši, ka tas ir radīts šeit, plus, protams, arī kvalitātē. Jo, ko mēs nekad nedomājam par to, ka žāla tižai vielas, lai tas nu tam ir jābūt, kam ir jābūt, un viņš ir smetīgs, jā. Alas šķirnes ir simtiem veidu. Alas pasaulē ļoti plaša. Garšas un smaržas un krāsas ir ļoti interesanti, un mēs neatstāsimies pie kādām dažām šķirnēm. Mēs gribam eksperimentēt, jo nu jā, nepalēc. Pavasarī vārīsim alu, kad būs paredzētas uz Ziemassvētkiem. Ja teiksim, jau tumšāks alus, lai nobaridināt, lai viņš tieši tā nobarīst. Tad vismaz pusgads kā minimums vajadzīgs. Ziemassvētkārt ražāsim alu, kas ir vasaras patērīgi. Nevar iemācīties tāpat vienā dienā. Visu, lai katrs pilnveidojas un viens rota naldari, parasti ir tādi, ka viens rota ļoti labi komunicē un viens no otrāk kaut ko iegūst zināšanas. Pastāstu kaut tālāk. Nu, Latvijā, nu, katrā gadījumā nav tādas skolas, kur apmāca Aldaris. Bet, nu, Aldaris ir kā pavārs, un tur jābūt talentam. Tu vari iet mācīties visādas skolas, bet, nu, ja tev nav talenta uz garšīgu gatavošanu, jā, nu, tad tu vari karstupeļus un cepi koflotes, bet, ja tu gribi, nu, īstu restorānu nedienu, tad tur vajag būt talenta, un tas ir pirmajā vietā. Bet tā jāstudē. Informācijas internetā mūsdienās ir pilns, ir specializētie saiti, tur par visu atrast vienkārši jau patiesi interesē, un tad tikai mācies un jā, lasi un skaties no citu, kļūtām no savām. Šobrīd mums pašiem savā dzirdinās jau, un līdz ar to mums ietāk un mazliet tā, ka kāds cik to nedara paši, un plus vēl arī dažādiem iesaliem ir dažādi graudu biezums izmērs. To mēs varam paši pieregulēt attiecīgi, ko mums vajag. Tev garšo alus, nu, taisa alu. Tev garšo, garšīgi pāriest un sāc gatavot. Paši jānodarbojas to, kas tev patīk. Nu jā, es tev pilnīgi piedrīt. Man pašam arī patīk gan es gatavot, arī un vienmēr interesējas tas process. Un tieši tas ik par reizi kaut ko variēt un improvizēt. Un tieši tā, arī tā mūzika, tā arī ar alu arī. Lai mainās viss kaut kas, lai nestāvs vietas. Tad tu savādi gan tur, kur rezervējuši, tad tu ūdens tika pārsūtumies, tad arī ieļiks katlas. Un kad šeit attiecīgi daudums un attiecīgi temperatūra tiek sasniegti, tad šeit pievienam visus iesala draudus, strunda apmēram iesalājas, tad to filtrē. Un mazliet tāla rūdumi jau karstu valdīja pārlai, lai mums izskola caur draudus. Tad, kad tas ir izvilkējis, tad iet caur sistēmē uz vārdu šeit. Šeit tiek apmēram stundu vārīts alus, kurā laikā attiecīgi pēc receptes pievieno tepiņu, vai no sākumā, un beigās, kad vidam dažādi tepiņi var būt arī. Tad, kad tas ir stundu novārījies, tiksim, kāpēc stundu jāvāra, tas nav
būtiski, kur tur ir dažādi detaļas, tad tālāk tiek sūkmētas caur silkumai, šī tālas tiek strāvīgi notisēts, un attiecīgā temperatūra strāvumā, kad rauks jāpiemērās attiecībai lādras vai ils, un tā pārsūkmētas uz fermentariem. Un tur attiecīgi no alas veida rūkst varam no nedēļas līdz divām, rizim pa trīs sagāzējas, tiek dzesēts, un tā tālāk uz pudelē. Tie ir tikai tā telpa, praktiski nekas nenotiek, tālas dzīvojas. Un šeit ir mums pildišanas aparāts. No līdz apakšā tiek izspiests ar augstlābā gāzes kābeklis, lai neoksidējas alus. Piepildām, reiz kortie cietas, viss līnija tālāk pie tas jau. Man jau, teiksim, tas dzirdums nav būtiskais faktors. Būtiskākais tomēr ir garša, smarša un dzirdstošums un viss kopā tas tās sajūtas, ko alus dod. Teiksim, aizvērt ar macīnas, var garšot un saprast, ka tev patīk.